Re, viss ēters ir te! Padomju laika disidentes kopīgā vēstulē aicina Krievijas sievietes cīnīties pret karu Ukrainā. Paziņojumā, kas izsūtīts plašsaziņas līdzekļiem, teikts, ka vairāk tūkstoši jaunu cilvēku jau ir aizgājuši bojā šajā karā, nepiedzīvojot un neizveidojot savas ģimenes. Paziņojumu parakstījušas Latvijas disidente Lidija Doroņina-Lasmane, Igaunijas sabiedriskā un valsts aktīviste Lagle Pareka un Krievijas padomju disidente Tatjana Osipova-Kovaļeva. Viņas prāt, situācija nonāca līdz karam propagandas dēļ. Bet ko jūs gribat? Ja jūs 15 gadus bombardē ar krustā piesistu puika bildēm, protams, vēlāk izrādās, ka tas ir feiks, taču es spēju iedomāties, cik daudzos prātos tas ir atstājis pēdas. Bija taču kāds, kurš rakstīja šī feika scenāriju, kāds izpildīja lomu, kāds to filmēja, kāds cits izplatīja televīzijā. Protams, ka lielākā iedzīvotāja daļa iegūst informāciju televīzijā. Īstenībā jau viss sākās ar televīzijas žurnālista Vlada Ļisķeva slepkavību, kad plašsaziņas līdzekļi viens pēc otra sāk pāriet valdības vai tai pietuvināto personu rokās. Un ja jūs 15 gadus no vietas visu laiku baro ar šo dezinformāciju, tad pat visskaidrākie prāti sāk šaubīties. Bet tie, kuri nešaubās, viņus pasludina par ārvalstu ietekmes aģentiem. Viss ir vienkārši.